Labrīt. Jā. Sākumā tad par aizvadīto dienu negaisiem. Vairākas dienas pēc kārtas Lielgrauda krusa, Lietavas, lokāli plūdi. Nu, lai gan negaisa sezona pat tikai sākusies. Cik tad ierasti ir tik intensīvi negaisa šajā laikā? Nu jā, ierasti tie, varētu teikt, kopumā ir Latvijā, protams, katru vasaru tāda ir, bet jautājums šoreiz tiešām par to biežumu, jo pagājušā nedēļā burtiski tāda sajūta radās gandrīz katrs negaiss mākonis nes lielu krusu, un turklāt nu, ilgs periods, gandrīz nedēļa no vietas. Šeit mēs arī kadros redzam tos rezultātus, brīdinājumus brīvdienās oranžā līmeņa par Lielgraudu krusu, un tas lielā mērā tādēļ, ka brīvdienās cilvēki vairāk atrodas dabā vai nu pūšas vai strādā dārzā, tādēļ tā iespējamība, ka negaiss patraucē cilvēkiem un rada bīstamas situācijas lielāka. Bet tā problēma novērtēt, piemēram, krusu, cik tā ir ierasta vai neierasta, jo tā ir ļoti lokāla, un mums Latvijā un vispār pasaulē arī citviet ir tā problēma, ka trūks datu vēsturisko. Meteostacijām, cik nu tās Latvijā ir 33, šobrīd krusa bieži iet secen, un mēs nevaram tos lokālos krusas gadījumus vēsturē zināt, cik tie ir bijuši īpaši liela graudu krusas gadījums, līdz ar to salīdzināt, cik ir bieži bijuši tādi periodi, kad nedēļa pēc kārtas kādu Latvijas daļu kapā krusa. Vienīgais Paldies Dievam par sociālajiem tīkliem, un to, ka cilvēki dalās. Jā, bet ir tā problēma, ka šos novērojumus arī cilvēku fotogrāfijas un video ir grūti sistematizēt un iarchivēt tā, lai tie pēc tam būtu analizējami pietiekami labi. Bet vienīgais, ko mēs varam novērtēt, ir tie apstākļi, kādos krusas mākoņi rodas. Tā ir augsta temperatūra un augsts gaisa mitrums, kāds pagājušā nedēļā Latvijā valdīja. Un tur gan dati vēsturiskie rāda, ka šādu dienu Latvijā kļūst vairāk, un nākotnes klimata scenārija rāda, ka nākotnē arī tādu apstākļu, kuros krusas mākoņiem ir labi veidoties, tādu kļūst vairāk līdz ar to. Un šoreiz vēl tā situācija, ka tas jau noticis maijā. Klasiski tomēr tas ir jūlijas, augusts, kad ir šādi apstākļi. Šogad tas ir noticis sevišķi ātri, un tagad, kad maijs ir noslēdzies, pat neraugoties uz augsto maija sākumu, kad bija bargas salnas, maija vidējā temperatūra ir bijusi 14,4 grādi, tādējādi tas ir bijis otro, trešo vietu siltāko maiju topā dēļ 2018. Gads nav pārspēts, toreiz viss maijs kā sākās, tā bija vasarīgs, bet šoreiz tieši nogale bija tik tveicīga, kāda maija nogale Latvijā nekad nav bijusi. Tā ka tās klimata pārmaiņas šajā gadījumā nu, tomēr iezīmējas diezgan labi. Un līdz ko gaiss ir tātad tveicīgs, gan ļoti karsts, gan mitrs, arī negaiss mākoņi ir ar daudz stiprāku lietu, ko mēs redzējām Rīgā aplūdušas ielas, vakar Kandava aplūda, Puzē izskalotais ceļš, kas ir būtībā pilnīgi, nu, zemes ceļš, protams, ne ar lielu intensitāti un augstu nozīmību, bet vienalga pilnībā tas ir noskalots un, protams, cietuši daudz dārzi, jā. Daudziem atmiņā palikusi pagājušais gads un augusts ar savu baismīgo krusu vai pastāv risks, ka arī tik lielu krusu piedzīvosim arī šogad. Protams, šobrīd prognozēt tādas krusas iespējamība ir pagrūti, lai teikt neiespējami, bet skaidrs, ka nu, tā statistiski rēķinot, ja mums tādi apstākļi ar augstu mitrumu un temperatūru kļūst biežāk, tad, protams, šāda iespējamība arī palielinās. Bet kas ir būtiski, ir tā pašiem mēģinot prognozēt, paredzēt to bīstamību, kad tuvojas negaiss mākonis. Šie negaiss, kas veidojās krusa, bija nu, tā līdz dažās vietās 2-3 centimetriem liela, un tie postījumi tad nav tik ārprātīgi, kā tas bija pagājušā gada augustā. Ja negaiss nāk dienā, kad jau ārpus negaiss ir ļoti vējains, tad tā ir viena no pazīmēm, ka krusa var būt īpaši liela, ja ārpus negaiss vējš jau visu dienu ir. Tātad ir gan tveice, gan mitrums, karstums un vējš, tad negaiss mākoņi ir īpaši neganti. Šajā nedēļā iepriekšējā nebija tik dramatiski. Cerams, ka tik dramatiski, kā augustā mums arī nesagaidīs šo sezonu, bet kas mums sagaidīs šonedēļ? Šī nedēļa rāmāka ar, es teiktu, jau krietni vien tādiem patīkamākiem laikapstākļiem nu, pēc iespējas vairāk iesaistītajām pusēm, jo būs pietiekami silts, lai atpūstos, pietiekami silts un nekarsts, lai strādātu, un negaiss mākoņi nebūs tik bargi, piemēram, šodien un rīt tikai vietām kaut kur nedaudz uzlīst, tad trešdien izskatās valsts austrumos, kāds negaiss mākonis var būt ar krusu, bet ceturtdien un piektdien tad ieradīsies tas vēsums, par ko jau
runāju no pagājušās nedēļas, bet jaunākās prognozes rāda, ka par vēsumu patiesībā to īsti nevarēs saukt, jo temperatūra būs atbilstoša jūnija sākuma klimatiskajai normai, kas ir tāds vidējais rādītājs iepriekšējā 30 gadē, kā klimatoloģijā to vērtē, un tie būs 18-23 grādi, un pēc tam uz brīvdienām ir cerības, ka temperatūra kāps, bet svarīgākais, ka joprojām daudziet saglabāsies sausums un pieņemsies spēkā, tā ka ar uguni mežos tiešām uzmanīgi, jo mežos ir parādījušās gan bekas, gan nu jau brīvdienās redzēju sociālajos tīklos arī gailenes. Cilvēki mežā dodas arvien vairāk, bet esam ļoti prātīgi ar uguni. Mm-hmm.